Kādreizējā pasta ēkā radīta vieta Baložu pasts, kur savu vietu ir atraduši radoši cilvēki un mākslinieki, veidojot amatiermākslas un modernās mākslas izstādes, dažādas darbnīcas un ekspozīcijas. Ideja par vietu, kurā varētu kopā pulcēties un darboties radošie talsu mākslinieki un amatnieki, lūloti jau vairākus gadus. Viena no Baložu pasta idejas autorēm ir māksliniece Diāna Dzelme. Tā kā man ir saskari ar amatieru gleznotājām gan rojā, gan pastendē, un es zinu, ka talsos tādu cilvēku ir ļoti daudz, un jo vairāk es dzīvoju, jo vairāk ieraugu šeitos radošos cilvēkus. Man ienāca prātā, ka būtu ļoti interesanti viņus apvienot vienā izstāžu zālē. Sākumā tas bija gandrīz tā kā pa jokam, varētu uztaisīt amatieru vai mākslas, pašdarbnieku mākslas izstādi, un tas būtu ļoti jauki, vienkārši piederētos pie svētkiem un tā. Bet tad jau tā ideja sākām apaugt ar to, ka to varētu veidot īstenībā nopietnāk un paliekošāk. Kā atzīst Diāna, Baložu pasta telpu iekārtošana esot bijis smags un ilgs process, bet pateicoties radošajai komandai, iekārtošanas darbi gājuši raiti, un viņa ir priecīga par atsaucīgajiem un izpalīdzīgajiem kolēģiem, kuri piedalījušies šajā procesā. Ko mēs piedzīvojām, kas bija gluži pārsteidzoši, tad, kad mēs sākām to visu tīrīt un iekārtotās telpas, es tādu atsaucību un tādu entuziasmu nebija piedzīvojis, man liekas, gadiem ilgi, ka cilvēki bez kādas tur atlīdzības vai bez kaut kāda tāda ekonomiska pamatojuma nāca pēc darba ilgas garas stundas tīrī berza. Cilvēki, kas šeit ir iesaistījušies, ir nopietni un sevi jau pierādījuši ar darbiem, un es domāju, ka pierādīs vēl. Un tā varētu būt jauka tāda dāvana pilsētai savā veidā, un arī tāpat laikā vieta, kur iegriezties. Izstāžu zāles nav par daudz, un kas baidās arī, varbūt cilvēkiem būs jautājums, kāpēc vai nedublē radošo ēku vai jauniešu māju. Es teikšu, ka nedublē, kaut vai tādēļ vien, kad šeit tomēr ir arī uzsvars uz tām izstāžu zālēm vairumā. Talsu puses mākslinieki un amatieri savus darbus plašākai publikai var parādīt arī Talsu muzejā un Tautasnamā, bet kā paši mākslinieki atzīst, ka telpas, kuras piedāvā Talsu muzejs un Tautasnams, esot par maz, jo mākslinieku un amatnieku darbi esot daudz vairāk, tāpēc arī radusies ideja par Baložu pastu, kurā dažāda veida māksliniekiem un radošajām darbnīcām būs iespēja izpausties. Salīdzinot ar pieredzi, ko es esmu guvis braukājot apkārt, jau tepat, kaut vai tepat pa Eiropu, tas ir ļoti populāri šobrīd. Dažādās gan pamestās ēkās pulcēt radošos cilvēkus, gan vispār dažādi veicināt radošās darbības un cilvēkus pulcēt. Jo es sapratu, kad ir notikusi apmēram tāda lieta, kā kādu brīdi, kad visi bija tikko iepazinuši plastmasu, visiem vajadzēja visādas plastmasu mantiņas, un viņiem tas apnika, un viņi atgriezās pie īstām lietām, lēnām atgriežās. Un līdzīgi notiek ar attiecībām. Vienu brīdi visi bija virtualizējušies un dzīvoja tikai pa virtuālo pasauli, un atkal notiek tāda komunikācija, un šovasar es to izjūtu vairāk kā jebkad agrāk, ka notiek cilvēciskošanās. Cilvēki nāk un runājas un nāk sveši cilvēki un nāk darbnīcā un nāk šeit. Un vēl kas ir, Latvijā ir attīstījušās ļoti daudz šādas vietas, apskats objekti, darbnīcas, un tas mūsu dzīvi padara daudz interesantāk. Nevajag liels līdzekļus, lai kaut kur aizbraukt uz ārzemēm. To visu piedāvā šeit pat Latvijā, tāpat kaimiņos Kuldīgā, tāpat Kandavā, un ar ko tad mēs sliktāki, it sevišķi ar tik milzīgu potenciālu, kāds ir Talsos. Un tas arī ir tā doma, ka mums vajag izmantot tos resursus, kas mums ir, un mūsu resursi ir cilvēks. Kas vēl tie ir palikuši, un tie ir palikuši radoši cilvēki. Un šīs jaunās ģimenes, kuras grib dzīvot šeit, Talsos, kuras piedalījās Baložu pasta izbūvē. Šobrīd Baložu pastā kopizstādē savus darbus ir izstādījuši vairāki mākslinieki. Savukārt vienā no telpām tiek iekārtota personāla izstāde, kuras autors ir Talsu fotokluba vadītājs Uldis Balga, kurš ir priecīgs par vēl vienu vietu Talsu pilsētā, kurā mākslinieki un amatnieki varēs darboties. Šo tēku jau es zināju jau vairākus gadus, protams, un mums te bija pagaida mītne tad, kad Tautasnams bija remontā, rekonstrukcijā, tad fotoklubs un audējis te mīte, bet
nevienam no mums neienāca prātā tas, kas ienāca prātā Diānai, ka viņu varētu iedvest viņai tādu kā mākslas elpu un dzīvību. Tā kā, nu, tas ir vienkārši pārsteidzoši, un arī tas, ka viņi saņēma atbalstu un visas lietas, kas notiek, tas ir vienkārši labi. Pašlaik ir aizņemta viena liela zāle, bet lielā māja jau ir tukša, un tad soli pa solim jaunieši remontē, bet es slinks būdams, es noskatīju kādu telpu, kur prasa tikai varbūt iztīrīt, nu, ka kodētais nosaukums varētu būt avīžu istaba. Un mēģināšu arī iekārtot savu personālu izstādi. Pašlaik tur satīru un iejūtos, kāda tā telpa ir, ko viņa prasa, ko viņa stāsta, nu tādā veidā. Baložu pasta idejas autoriem ir gana daudz mērķi un plāni, kā iesākt to darbu turpināt un ar savām idejām un darbiem iepriecināt gan vietējos talsiniekus, gan tos, kuri vēlas iepazīt un apskatīt pilsētu. Un nākošā tāda ir doma, ka varētu, piemēram, vasarās rīkot Mākslas akadēmiju plenērs. Simona Antaļika, Terēze Matisone, Talsu televīzija.